Mūsu nākotne. Šis audiovizuālais darbs iesaista skatītāju tā, ka tas kļūst par daļu no šīs instalācijas. Paskatoties augšup, var redzēt brīvi iekārtas spoguļus, apļus, monētas, kuru atspulgā katrs var ieraudzīt sevi, savus līdzcilvēkus. Šie atspulgi ir kustīgi, rotējoši, dzīvi, bet reizēm tie sastingst. 21 zelta aplis parāda, ka mēs katrs esam atbildīgi par šo laiku un simboliski atgādina par vērtībām šajā nestabilajā 21. gadsimtā.